mēs solījām, ka viesosimies kādā skolā, kur arī dziesmu un deju svētku dalībnieki mitinās, un to mums palīdzēs izdarīt Ilze. Jā, viņi ir gatavi noraut palagu nost, ja, pārklāju no šī noslēpuma. Labrīt, Ilze! Labrīt! Labrīt, šajos dziesmu un deju svētkos piedalās visai kupls aizkrauklis novada dejotāju pulks. Šobrīd jūs savos televizora ekrānos arī varat vērot, kā daļa no dejotājiem iesildās, bet dažus es tomēr atraušu no iesildīšanās uz nelielu sarunu. Vispirms uzrunāšu Mārīti un Ģirtu Reiteri. Labrīt! Sakiet, kas jums palīdz uzturēt mīlestību un varbūt to aizrautību pret deju? Mēs vienkārši mīlam dejot, un tie, kas mīl deju, tie vienkārši mīl deju. Tieši tā, nu, mīlam dejot, tas ir feini. Tik daudz skaistu, jaunu, simpātisku cilvēku dejojam, priecājamies, baudam dzīvi. Jā, aizvadīti jau svētku gājiens, arī koncerts. Kādas varbūt ir tās emocijas un kā jaunatne sadzīvo ar citas paaudzes dejotājiem vienu vietu? Nu, sadzīvojam ļoti labi. Mūs dažreiz pat audzina, pieskata. Bet, nu, nestrīdamies, dzīvojam kopīgi, sadzīvojam, nestrīdamies, lai nav kašķu. Jā, Robert, gribu pajautāt, nu, tu esi tāds jaunās paaudzes pārstāvis. Kāda ballīte ir sanākusi jau sarīkot, vai tomēr vēl gaidat un tā skatāties jaunieši? Būs, nebūs, kā ir? Nu, ballītes ir katru dienu, bet tas starp mums, bet nu, tomēr būs arī pēdējās dienas, būs arī kopistiskā ballīte arī kopā. Jā. Ramona, par sadzīves apstākļiem, nu jau pāris dienas pavadītas, kā ir kopumā? Ēdiens labs, gultas vieta spiež vai tomēr mīksta vai cieta? Nekas nespiež, viss apmierina, jūtamies mēs labi. Tā ka, nu, mums nekas netraucē. Galvenais dejot, priecāties, izbaudīt to visu, kas šobrīd notiek. Kā ir ar tiem laikapstākļiem? Es kā laikaziņu moderātori, protams, arī nevaru nepajautāt. Ietekmē tas lietus vai tas ir tāds sekundārs? Nē, tas mums arī netraucē. Galvenais dejot. Un jautāšu Ilzē Beķerei, jūs pārstāvat senioru deju kolektīvu Radi. Kāds ir jūsu kolektīvs un kā senioru dejotāji sadzīvo ar jaunākās paaudzes dejotājiem? Nu, es domāju, pirmkārt, mūsu kolektīvs ir ļoti draudzīgs. Mums arī labi veicās skatē, kas mums kā senioriem bija pirmo gadu šogad. Un sadzīvojam mēs, man liekas, ar visiem labi, jo mēs jau no tās jaunākās paaudzes arī esam izcēlušies, un tāpēc mēs jau visi tādi, nu, kopīgi radi. Jā, skaidrs, ka mēģinājumu grafiks ir visai piepildīts un pilns rīta rosme jau sāk sagri no rīta 7:00, bet jāatliek kāds brīvs brīdis. Ko tajā laikā dara? Nu, apmeklējam tos pasākumus, kurus jau mēs varam apmeklēt savos brīvajos laikos un cenšamies aizbraukt uz centru, kur ir bērnmaņu dārzā tirdziņš, lai paskatītos, varbūt nevienmēr kaut ko pirkt, bet vismaz paskatīties, kur cilvēki pulcējas un izbaudīt to gaisotni. Sajust svētkus. Ramona, un kā jums, nu, kas ir tas, ko noteikti gribas vēl šajās atlikušajās dziesmu svētku dienās redzēt vai arī varbūt noteikti izdarīt? Grūti pateikt. Galvenais dejot, izbaudīt to visu. Tas ir tas svarīgākais, ko gribētu izdarīt. Un, Robert, kā ir ar to iepazīšanos? Sanāk dejojot arī noskatīt kādu, varbūt, dāmu? Protams, dejotāji ir ļoti skaisti cilvēki, un ir viņu ļoti daudz. Protams, ir iespējas, un visiem ir iespējas. Ja nāksiet dejot, arī jums ir tāda iespēja. Jā, un kā izrādās, tad Mārīte un Ģirts tieši viens otru tā arī atrada. Caur deju? Jā, es dejoju pēdā, Ģirts Daugaviņā. Mēs bijām sadraudzības kolektīvi, kuriem bija dažādi pasākumi, arī nometnes, un tā mēs arī sadejojāmies. Jā. Mēs sadejojāmies. Jā, nu, tieši tā, mēs sadejojāmies, iepazināmies dejojot, un tā mēs arī turpinam dejot pa dzīves priekšu. Beidzot vienā kolektīvā. Nav jābūt konkurentiem vienu dienu
Gadā, jā, dienu, jā, gadā. Kad ir skata, kad, tad, jā, tad mēs bijām konkurenti, bet tagad dzīvojam draudzīgi, dejojam vienā kolektīvā un viss ir ļoti skaisti. Jā, tik tiešām skatē aizkrauklis novada dejotāji uzrādīja ļoti labus augstus rādītājus un novērtējums ir ļoti augsts. Kas varbūt ir tas, ko gribētu novēlēt sev un pārējiem dziesmu svētku dalībniekiem? Izbaudīt šo visu nedēļu, atcerēties to, kad... Miedziņa ir maz, bet tā ir tikai nedēļa no mūsu dzīves un ir jāizbauda viss un jāizpriecājas. Ir kas piezbilstums? Jā, noteikti vajadzētu apmeklēt visus iespējamos pasākumus, kā Ramona jau minēja, ko mēs arī cenšamies iespēju robežās darīt. Nu, tas ir tā vērts. Ja kurš pasākums, kas ir šo dziesmu svētku un deju svētku ietvaros, viņš ir tā vērts, lai viņu apmeklētu, redzētu, dzirdētu, būtu, justu. Paldies par šī rīta sarunu. Jūs vēl varat paspēt pievienoties saviem dejotājiem un turpināt iesildīšanos. Paldies par šī rīta sarunu, lai lustīgs deju solis, raits solis. Un atgādināšu, ka ar mani sarunājās aizkrauklis novada dejotāji Mārīte un Ģirds Reiteri no deju kolektīva Pēda, Roberts Bagdānovs jauniešu deju kolektīvs Zeļi, Ramona Podvinska vidējās paaudzes deju kolektīvs Radi un Ilze Beķera no senioru deju kolektīva